nemīs. Es tev tagad te dirsā nelīst. Ko tu teiksi par mani? Esmu parasts rajoņiks no Rīgas. Kurš čīs domā zina, kas tad ir īsi, gaņo kā kapatās līdis. Katru rītu ar smīnu cīgu, te visa mīcu ar šību un smīnu. Katru rītu, kad iztēlojos, kad uz diļī man to cīgu. Reģ, domā, kad lec, kad es spīdu, tu dedzi. Redzīs, metu verbālas bumbas, bet tu verbāli bezdi, blē. Manāk reāli teksti, brīvi no gaismas ar teksti, blē. Jo! Un es močīju tālāk, un nezinu, kam atsanāk, un nezinu, ka te lamāties nevajag pārāk, bet man ir pohuj. Es močīju tālāk, re, kur būs, laikam tagad vai močī, re, kur ženja. Viņš bez tam uzmantīs fokšu beatbox, viņš nav ičīs loks. Jā, ej, jā, ej, okej. Tu jau zini, mani draugi blakām pār tevi smeičau, gej, jā, jūtos tā kā Max Payne. Paņēmu tavu māsu un tagad gaidu vēl tavu meitu. Jā, tu man atgādini bišķiņ feiku, nedaudz arī Harvi Reiku vai arī kaut kādu arminieku. Zini, es tev izskaldu tā kā vienkārši ar prieku saliku tā kā kubiku rūgu. Kubiku, rubiku, es tevi pataisu tagad vienkārši par mūdaku. Jā, un es vienkārši fleksēju, un paga, un šeit zaudētājiem drīz aizies autobus, bet viņš jau ir aizgājis, bet tev ir viens plus, un tev ar knipi aizšaus mājās pats Kristaps Zuds. Tu zini, ja? Tu jau zini. Atbild parādā nepaliks. Tavas rīmas ir sēklas, tā kā peķes uz ielas. Kad iedomājos tevi, man prātā ir apdirstas sienas. Tas ir tik pretīgas kā tavs raksturs. Domāju, esi laikam normāls čels, bet pa īsto tāds pastums. Pohuj! Laikam iegriez un tev sirdī dziļī, bet es turpināšu skaitīt, un to tagad zini, zini. Varu tev pateikt es lielu paldies, skaties, kur tagad es esmu. Ja es būtu pazīstams ar tevi, tu mani zemē mēsturi. Tāpēc sveikus man nevajag, tavi draudi man nebaida. Esmu viens, jo pakaļ barām vispār es neskraidu. Tu laikam skraidi visiem pakaļ kā zosu lēns. Jo esi pazaudējis kā Ķīnā bērns. Tu esi kā pretīgs zēns, kurš nonāk pretrunās ar sevi kā ērms. Stāsti man bērns to, kas tev ir svēts. Paģiki aliģi un apdirstas ēkas. Tad ir špīp! Šitais bīts man nes labu vibe. Vakar sēdēju krogā un ar tavu draudzeni ieslaid. Bet tāds nebija plāns. Un no rīta pamodās tava mamma blakus. Bija mans baklažāns, jā, es maucu tā kā Eda vārdu. Vienkārši lieku tev pārdu, skaitu pārāk nereāli. Tu pat tik daudz vārdus iedomāties nevarētu. Jā, tagad tu krāt roku, tu vispār nesi tani repu spēlē. Labāk būtu mērcējies stepa mērcē un tā tālāk. Tu jau zini, ko es tev vēl varu pateikt. Ja es ar tevi dzīvo tu kopā, es vienkārši labāk mirtu. Jā, un ko lai vēl uzmet pa dirsu. Nākamreiz, kad nāc uz betlu, atceries manu lielo dirsu. Es gan nesapratu, kāpēc tu gribi ar viņu dzīvot kopā, bet nātri lūdzu verdikt. Ko es gribēju pateikt? Tu, Ecīt! Tu, pulsmi, protams, tev bija labāk, bet es došu uzvaru Robčikam. Viena iemesla dēļ tie punchline, tas par to dubs pēdējais, un pirms tam tur bija vēl viens, jau, tavu autobusu aizbrauc, come on, episki! Es dodu Robčikam uzvaru tikai dēļ, punchline bija smieklīgāk, tehnika bija labāka viņam, bet jau, šis džeks uzvaru. Viņš ir Ričijs, nevis Robčiks. Ričijam es atdodu savu balsu. Kanda, uztaisa troksnī! Kroči, tas, kas man patika tev, tas, ka tev punchline bija maz, bet viņi bija riktīgi labi sagatavoti. Tas, kas man nepatika, tev bieži vien plovām iet un viss tās galotnes, to var ļoti viegli pamanīt. Man personīgi tas riktīgi dur ausī. Tev, kā viņš teica, bija daudz rosols, bet manuprāt, tev pirmā kārtām flows bija labāks, otram kārtām tu mācēji abiem diviem bītiem labāk pieskaņoties. So, mana balss aiziet pa tevi. Uztaisa troksnī! Nu, un es varētu pateikt, ka Jančiks, Pirmais beats, pirmais rounds bija, nu, super uzgājus beat. Vecīts, super vienkārši. Un īstenībā tu izcēli otru, bet man pirmais vairāk palika atmiņā. Tur bija velnišķīgi krūti vienkārši. Tā kā mans balss aiziet tev.
Okay, reku, niči tagad ir, tā ne. Ja tu turētu mikrofonu visu laiku pie sejas, jā, tu neesi pieredzis. Man patīk tos flows, bet šīs tenis ir hujāts, nekuj nevienam no skaistu, es nevaru mērāt. Es atdodu viņam, plus vēl tas punchlines par zupu bija labi. Tā, maleči čaļi, mums ir neliels upgrades. Jo! Ei! Šautaut Saulkristiem, visi, kas atnākuši, jo! Ei! Hez bang! Bang bang! Ei! Hez bang! Bang bang! Hez bang! Bang bang! Ei! Ei! Jā! Es saucu ar vārdiem stabilu pa mutu, tāpat kā zūts, ei, bet es tevi izlikšu vecīt 1, 2 un 3, un tāpat vecītis sāk, bet ko tu tagad mīzi, tāpat esmu labāks, es zinu, ka man sanāks, saproti, es tev panākšu, lai arī kā man te sanāk, bet es pahu, es bliešu tikai uz priekšu, saproti, tieši iekšā visā šajā sūdā, un saproti, es esmu no hūda, mani pie dirs, jā, kas te notiek, un saproti, tu tikai proties, ka tu malc pret mani, jo tu zini, ka es skačāšu tikai savu fucking skill, un saproti, es neesmu debils, es neesmu Emils, un saproti, jā, es neesmu arī nekas cits, saproti, man nepiršu to, ko tu teiksi, saproti, tas, ko tu veiksi, tas ir vienkārši nekas īpašs un pāns, jā. Ah, jē, okei, viens. Jē, es ņemu vēstu kumi, redzu vinilu, uz pīta ņemu tā kā vecu, les piec svilinu, un paņemu uz sārtu un vēl joprojām, tagad prātīgāk vajag plies, zini, varbūt par daudz bija tas sauls, bet vēl joprojām paņemu priekšā visu tavu slodus, svilinu kā kapar, tu es teju aptras, un vēl joprojām tev nopiecēšu un spūsa vakarā dormēju matras, es zinu, tu esi saspringis savā ziņā, tu esi tā kā tād narcis, Lombardā nopirklēja ķēdi un savā ziņā vēl joprojām nepārspēju šeit to spēli. Jē, es tagad priešu, te kā vajag vecīt, tu vēlāks sēdēt no manīm naudu paikai. Un šobrīd skatīs, te viens, un šobrīd jau skatīs, es daru vecīt, nebiespies. Bet es gribu pateikt tikai pat labam vien, es savā ziņā vecīt tagad ir tad cien, kā tu plies. Jē, negadīt tās brīnums, bet vecīt, tu esi tas pats vecēs, labais, nezinu, Snickers. Au. Ei. Jā. Un tu zini, kas ir pīpēl tavām rindām dar tikai septiņas pats un šķīpēl. Es tevi norakšu tā kā neko, saproti, tu man tevi saki kaut ko. Bet man ir vienalga, saproti, man dzīve sāla, saproti, man ir vienalga. Bet tagad pārbaudīsim, kurš ir īstais, kurš ir nīstais, kurš ir mīkstais, jā. Suka, esmu sīkstais, jā. Un es tikai bliešu tās rīmes tik īs un saproti, jā, un tas no dzīves, tāpēc, ka es to dāru full time. Labi, es to nepelnu naudu, bet ne jau es tagad raudu, man ir pohuja, atnāk es uz battle uztaisīt, te normālu pirti, saproti, suka, vai tu mani dzird? Un man ir vienalga, jā, bliežies tālāk, jā, varbūt mēs tiksimies vēlāk, bet man ir vienalga, mans flows ir diezgan okei. Un es nezinu, varbūt tu esi gejs, bet man ir apokuj, šis ir tikai battles, jā. Jūtos tā, kā būtu 100 grādu un šitais katls. Okei, pants! Mans prāts, kas uzpries, kā rodons ves, tev neredzēt uzvar, tev neredzēt Rolls Royce. Vec, es nāku, lai nav viegli, kamēr tu jau repā sūti spiedi. Un pornu, kur tu dzimi? Es gribu tagad, lai tu savu tikai duru, tagad jau tā izteicu, jau izspēc. Es biju tā izlēmis, tagad jau zem skatums, un vēl joprojām tu esi tagad nokos no pārpuls. Ka ņemu tevi tagad priekšā, un man ir vairāk savas ziņa, jo tu iegās, kam es tev tā iekars. Beks tu esi ielaps, tik rēja big stars, vēl joprojām tevi šaušs. Tas taurins repā, tu ej pārāk cīļi, vēl joprojām tevi svilinu vinilu zili. Tagad nepazinu, tagad tas, ko grib teikt. Savā ziņā varbūt tevi ar uzvarēs svaru sveikt, bet nezinu, varbūt papildu draudz. Savā ziņā vēl joprojām ir ar tevis pārsa pauns, jo esmu dzīvis Anglijā. Un zini, vēl joprojām es neesmu nekādā mafijā, bet vienkārši jau pateic. Bet savā ziņā to freestyle nevajag jau sasteikt. Tagad mazliet es uzskārst, un savā ziņā, kada Hesbeks jau uznāk, viņš uzsprāks. Tu vari zert un turpināt, savā ziņā vēl joprojām te jau gudri. Spriest par to, kas ir viss to dzīvs, un vēl joprojām mans vai instinkts ir nemirstīgs. Sevi nominēji, vecais, un vienkārši tagad tev vienkārši ir baigais tusons. Ja tev šodien šitien ir atnāk baigais gruzons bija, uzmauk šito freestyle brīvu, tu zini. Bet kā es vienkārši tev to piedezinu, es tev vietotu tukumu tā kā lēdijai.
Tu vienkārši esi tā kā bēbis. Zini, kā es vienkārši esmu aizdedzies. Es vienkārši bliežu, vecais. Zini, es vienkārši tagad te knapi rāmjos turos. Tu zini, kā es vienkārši tev tuli, ka tik nenoburu. A jau, tu zini, kā es vienkārši tev tagad saminu. Vienkārši pāri tā kā 10 ar pātek. Es tev tā kā 10 traktoriem pāri te nāku. A jau! Kādā uztaisam troksni? Tikai viens labu vārds. Viens labu vārds, ko atbildēs Burlaks. Jo, Merlin, lēdīja jāpiešķi cigaretu, mums jāiet uz šiltu, bro. Aha, check it out, jo, jo, jo. Jā, man nevajag minūti, lai tevi nolikt. Tu būtu izskatīgs tikai tad, ja nomirtu. Jā, jā, es saku repo, tu nobiru. Tā kā rudenī labs, es saku, tu nosmirt. Tā kā sausā tualete, es tev zāģēju caurumu, es te ņemu šo zobus, tu jau zini. Man tie ir pārāk asi, mani liriskie lauki, tie ir pārāk plaši. Mana dvaša nesmir pēc alkohola, pieturos pie teksta un pie melanhola. Visu dzīvi klausījos un taustījos un bļaustījos par rajonu vietas, apkārt graustījos un kaustījos. Kamēr tu sem papas sēdēji, es te saku, motherfucking, tikmēr es smērcēju. Kulokus asinīs, varbūt mani sasitīs par šiem vārdiem, bet pohuj, tāpat šī ir īstenība. Es esmu Džeks no ielas, ko tu man pieras. Ar sargani zepurīti, tā kā sargani galvīti liela uz ielas. Tevi atspārdītu bez vīles, tu jau zini, motherfucking, es tev freestylerisu liels. Uz sapisieniem un ar vienu lamu vārdu, es tev tagad rakstu vienu tiesas prāvu. Tu jau zini, tu tā kā buņģa skārda tevi samīdu un izmestu atgritnē, brā. Oh! Uztaisam trokstē! Elgava represent! Okay. Mācam tālāk, mācam tālāk, man patīk. Jau, jau, uz jaunās skolas tu netrāpīsi virsū. Vecai, bļēt, tu dabūs pa virsū. Es atnāku šeit, vienkārši paņemu šito battle. Vecais, vienkārši kāpēc esi? Vecais, tu tik vet, tu zini, kā es vienkārši taisu tagad plaus, taisu gaļu, tu esi teicis iepriekš. Tu jūti tagad šitās maņas, man ir 6, tev ir 7, man ir 9, man ir 10, vienkārši atāk. Un to skaitu tagad flovā zini, kā tas pirmais nebija labs, tas bija hujovāk nekā tev, protams. Bet es te rokam tagad plātu zini, kā man vajag atrais īties iebraukt šitos vārdos, šitā pateikt tev vai. Jau, tu arī biji labs, bet zini, kā vecais bišķi tu knaps šoreiz par mani. Es nāko šīs pilsēt, šīs ir mans mājas. Brauc Jelgav, tur ir tavs mājas, te mans kājas nāk. Un es te bišķi tagad vajag, bet be... Tu palīdz sātnāts, bet... Jau, un tev vajag drusku arī tagad padzerties, jau. Ok. Raugo gaidīt, mums uzreiz tālāk. Jā, jā. Jaunā skola, vecā skola, izskoloja abas. Izskoloja abas. Ha! Ok, ok, ok. Jā, jā, ok. Ja rīms ir bērni, es esmu mani, jaks tu zini, tu man prasi, kur ir bračka, es tev saku tā, tačka baganā, tu jau saproti man, es saku bliežu tik labi, ka te pat saplīsa sabis, man tik patīkama skaņa, viņi man prasi, kā es tā, es saku atnākot, es mājās ieskaitu brāl, no rīta pamožos un būšu apu vietā, es metu freestylu un ielās es iekāpju, jā, un tu jau zini man stāst, saku motherfucking to, ka tagad labāk, tu pašu rāt, vai arī tu tūlīt pielaidīsi biks. Var redzēt, ko tiešām uz tevi neskatās tās čiks, jo te zilas kēdas skaisti kā kīpēns. Ja nesaproti mani, esmu tiešām alergēns pret tavām rīmēm. Tev te būs izsidumi, ja es sākšu bliest kārtīgi, pabeigsti to runu. Ai, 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 ļoti labi, ļoti labi. Aiziet ātri. Manas ausis galīgi nebija kurlas, un es ar abām parāsmu Burlaks! Burlaks, protams, viņš noblies ļoti labi un bez lamvārdiem ļoti viss saprotami, flows un tā tālāk. Ar tevis vienkārši nenoticēju. Vienkārši nenoticēju. Burlaks, protams. Uztaisu troksni Kandavā! Tātad, NTE, jo, es novērtēju tavu enerģiju. Bišķīt vajags pretinieks, nu tu šito paņemt. Bet jau Burlaks! Uztaisu troksni! Viennozīmīgi, abi raundi, Burlaks, visu laiku bija interesanti. Kāds tev Instagrams, es tev piesakošu tu līdzi? Jau, jau, jau!
Gaid, es to pas tebi parādu, savu pas, es tev lieku kājas plat. Tu esi manā slat, saprot vecīt, es tev vienkārši lieku savu kāju in your butt. Saprot, kas tu esi, tu nekas neesi pret mani. Vecīt, man nekas nav pret tev, bet es nedējoju step, stepiņ. Varbūt es saucu tev par bepiņ, jo tu vienkārši šeit mājā zem sedziņš. Gaid, tofik, vienkārši es tev saucu par bediņ, jo tu izskaties tāds pats tevs uz to sejiņ. Ja, brālī, kas te notiek, saprot šīro. Dzēj, šī ir o new school tem, bet vecā sej, tu saprot, šī ir vecā skola. Mēs te pa savu prātu atrod, ā, saprot man tie, kas skatā šīro. Labāko te atrod, jo te nav labāko, vispār saprot savu. Ja šī lieta vispār notiek kultūra, brāl, tas ir raps, ko mēs mīlam, mā, parādam labāko, jā, jo tā ir mūsu dzīve. Ja, sa, stepiņ, vēl, līgsm, jā, pirmais rounds, ā, brāl. Tas nav stepiņš, tas ir stepiņš. Viens. Aiziet, viss iekšā. Siliņšiem trasē, ja raps ir spēlē, tad tev vēl joprojām jāsies milšu kastē. Es tevi tagad iemācīšu pāris lietas, pat ja man būtu viena lieta, tā noteikti būtu tava sieva. Večuk man ir tagad melnā ar šitā repa josta, dzirdēsi manas rīmes, karāsies ar virvi tur pie koka. Ja tagad dzirdēsi te manas rīmes iemācies, tagad siliņšiems kā spoks, bet tomēr tagad parādies. Dzirdi manu balsi, palik tev mazliet bail. Večuk viena lieta tev tomēr ir aizvaig. Man ļoti zaji balka vasarā, te saule spīd, bet saule nes nav vajadzīgas, jo siliņšiem ir nācis no Rīgas. Tāpēc pastāstīšu šitien pāris rīmes. Viena lieta tā, kad it kā būtu tagad ādus jaka mugurā. Salieku pītā tevi tā kā durakā. Dzirdi manu balsi, tagad dzirdi, ej, viens. Veču, kur tu skriesi tā kā Lauris Reiniks? Ieraugu tavas saules brilles, tu esi ļoti basic. Okay, ja? Siliņš, tas ir siliņš, nevis stepiņš, ja? No hate stepiņš. Drop the beat, boy! Pastāstīt no dzīves, nevis te sarakstīt sūdveids. Es te nenācu rakstīt, parastīt. Parasti tu to jūti, brāl, jā. Skaties acīs, dar, kad runājies ar tevi, brāl, jā. Jā, siliņa beats te nav, bet ir siliņš. Viņš ir tur, kur grīd, jā, tā kā grīd, es to saspiešu, brāl, tu saproti, jā. Te nav nekāda attieksme, te ir savs hūs, buiksē. Sigulu sasim, zin, tāpēc arī es mīlu un izgulu tavu māsiņu, tavu māmiņu. Tāpēc es neesmu tavs fateris, bet sauc man par stepdādi, jo es nāku tagad ciemos, jā. Tu saproti, kā vienkārši tu te nekāds paliec, jo es atrodu tavu nekādu ziliņu. Tavs brilis pārāk šībās, jā, uzsit tu, tev paliek sīns, ne brilis nav salauz, tas viss ir kārtībā. Tāpēc arī es negribu sajāvas, tāpēc neskār tavu man, zini, tāpēc arī man nevajag tavu pantu celtru. Tev viss ir priekšā, zini, tāpēc sveicīt, es tev neaizināt iekšā. Pagriež tevis muguru, zini, tāpēc es sveicu, pierauju tagad uguru visiem taviem pantiem un pasūtu vietas. Viss tevi, viss tavs draugs, uzaicinu savu klubu, jo te labākais mūzons, jo es tagad turu šito tevi vienkārši kā bilīs, abilī. Es tevi visu aicinu šito partiju, tu sapzinies. Es sapinies, veids sapinies, ja tu atceries pan, tad tu varbūt saprīsies. Ei, tagad dzirdi manu balu, šis nav undergrounds, bet es zinu, man te pietiks tikai vienu raundu. Tu jau zini, tagad skaitīšu, te plakus ir nātri, veču, ka es tev nemeloju, nepīpēju gāzi. Veču, tu tā kā Lauris skries, tā kā Harijs ar stepu notrieksi X5. Tagad dzirdi manu balsu tev, tagad sajūtas ir briesmas. Ar nātri pēc battle kārtosim pie dziesmas. Strādāsim, it kā būtu atnācis, un es tev parādīšu. Tagad dzirdi manu balsi, es tagad esmu pirāts. Veču, tev tik brūna āda, vai tu esi čigāns? Nē, tas nemaz nav, es nekad nediršu par ādas krāsu, bet es tavu sievu vai tavu māsu nerunāšu, tāpēc, ka es normālas lietas tikai tagad stāstu. Vai jūs dzirdat manu balsu? Tas ir sastāvs, nātri tagad it kā repa scēnas backstāvs, tāpēc es tev uz snapbacks man nav vajadzīgs. Nebūšu repa scēnas, tagad it kā mazais parazīts. Nesaucu par reperi, bet man nevajag čemperi, tāpēc esmu atnācis un mani parastā beatlen. Veču, tev vajag sasniegt manu līmeni, pants. Ok. Nātri, tavs komentārs. Respekts tev, Večuk, Summer Jams visu dienu. Respekts par uzdrīkstrešanos, bet Siliņš paņem ar abiem raundiem, jo
tehniski čotka un dobra. Jā, man ļoti patīk Siliņš, uzvar Siliņam. Nevis uzvar, bet tavu balsu. Filtrē bazaru. Jā, man balss arī aiziet Siliņam. Es vienkārši nesaprotu, kas jums ir tam mammām? Visu laiku bāž tās mammas iekšā. Jo, Siliņ, tas tavs lains pa mammām, bet tas, cik labi tu izgāji, lai nepateiktu to rūpju. Tas ir Epčiks. Es respektēju, punkts tev! Uztaisat troksnē! Siliņ, uz beigām mazliet tā kā pazūdi pēc manām domām uz pašām beigām. Čats, lai pačās nākošajā. Kaut kā bijis tā, es nesajūtu uz beigām. Tev vecīt pirmajā raundā tur uz beigām bija crazy flows vispār. Bet sakarīgāk, tā kā viltīgāk mazliet Siliņ. Tagad šis mans pieteikums otrais, un man ir ar tev viens jo ieteikums nolaist ar kādu džeku, jo tu izskaties pēc geja, tev ir geja seja, bet šim tagad slīd uz leju. Tavi skili, jo tu izskaties ļoti zīli, kāpēc tev ir trenaškas, vai esi Nils, jā, bet šo kur ir tev tās trīs strīpas, nesaprotu, kāpēc tagad tev bijis grības, tāpēc, ka ir slīpti slapi grīta, un te ir peļķe, jā, tu esi miris, kuri man tā līdzi neļķe, bet šo, es vienkārši tagad pančoju viegli tevi, tāpēc, ka tu neskaiti kā krieķu dievi. Griežu jogurts iesu, ko tev to paēst, brāl, tāpēc, ka tev varbūt tas palīdzēs freestylot tā. Jā, marēs mēs freestyle stāvus kāpus metu, es kāpus metu bergs un arī steps tika finālā, tev tas ir zināms, jā, bet šuk tagad tev nesanāks te vinām pā iepliest, es tev saku viens, man ir ar te liels prieks, tagad es te pliešu bieži un tieši, es stāstu lietas no savas dzīves, jā, un mana dzīve tur nav daudz dzīves, okei, jā, Džeki, tagad es tev visu nolieku, un es vienkārši arī freestylu nobliežu. Okei. Yeah. Okei. Zini, kad es bliežu, es taisu liesmas. Mans freestyle būtu labāks, ja pat tu taisītu dziesmas. Tev rakstītu džempē netīs cilpas, viss tavs draudzens pēc šitā būs Miklas, jā. Tu krati rokas, tu jau zini, tu domā, ka tu labu repu dod, bet tu tā nepierod. Un tu tagad krati galvu, tu jau zini, nedabūsi nevis video, nedabūsi arī to klautu, arī to naudu. Tu jau zini, tevi tagad ir zils. Balts, zils, balts. Zini ko, sorry, balamu vārdiem, bet tu esi dirsā rauc. Jā, rokas tev tagad kapatā, es tev vienkārši iemetu fucking lamatā. Tu jau zini, kā es tev pārēj pār, tā kā easy. Tu jau zini, tā kā easy, ej, jā. Un piedod, tu man arī atgādini gej, jā. Un man es nelēkas tas rītīgs galvā, bet tu jau zini. Es ceru, ka tu dabūsi labu viģiku balvā. Uzgriez! DJ, nākošo uzliec kaut ko ātrāk, šitien jūs abi divi bijāt galīgi sūdīgi, davai saņematies, nopietni. Otrā kārta, nevar visi būt izšauts pirmajā rindā. Metu vārds un te pārvēršas par lavīnu. Es esmu pimpis, izdrāžu šo vagīnu. Izdrāžu šo pusī. Es skaitu uz 10, tu neskaiti pat uz 5. Bet šok neskaiti pat pusīti. Nevari tu izsekot tagad te līdzi. Ku es skaitu check-in tarke, bet tāpēc stratu esi sīcis. Tu esi sīcis, tāpat kā sīcene manā makā. Vai jūs saprotat, ko šis cilvēks tiešām saka? Es nesaprotu, bet šok piekstrādā pie dikcijas savas. Tāpēc, ka vienkārši nesaprotu tevi kā kārtis, kas ir kāršu kavā, kas ir apgrieztas. Džekiņ, tagad es varētu tevi kā žīdu apgriezt. Saprotat, ko es tagad saku? Es kaut ko ļoti traku, es... Ok, pietiks ten antisemītiņš visā mums. Es nezinu, kā tu mani saskati vagīnu. Šķiet beigsies blads un es tev paspiedīšu roku vienkārši par dalību. Bet tam ar čomiem vienkārši jauksim kolčiku un šausim ārā salūtu. Tu jau zini, es tev varētu izkastrēt, bet varētu arī tev iemest anim izkastē. Bet viņi ir filmi, tu jau zini, mana dzīve ir kā filmi. Ko tu smaid, šeit nav labi vibe, tev šeit nedaudz bārdi. Un uz zobiem arī neliela dzeltenuma kārta. Jā, tu jau zini, nākamā vieta būs tavu māju. Tu jau zini, braukš tam pār. Au! Vēl otrais jau bija bišķi labāks. Respekts visiem, protams, dalībniekiem, kur uzkāpja, es to visu laiku saku. Bet šoreiz es sadošu par Čevski, jo, kāpēc es sadošu par Čevski, man patika baigi pāris punchline dopu. Un bišķi pietrūk, vecās, tev tas iepriekšējais bija daudz smieklīgāk. Izsāk sakot, jā, es sadošu Čevski.
es varētu dot balsu Čevskim. Tev vairāk dzīvīgi vajadzētu tāds galīgi. Tā kā... Es atdodu viņam. Tāpēc, kad dikcija sūdīga ir viņam, un es arī nesu aiz trīpainas treniņbiks, tā kā vecīti labs ir. Ej, jo, first of all, Kanda uztaisa troksti vēlreiz! Mana balsa aiziet Ričiem, treniņ Bigs for life, un tev punchline un flows tiešām ir skarbāk. Čevski, I love. Čevski, es tevi bišu vīlos, jo tu kaut kā nejūti tos beats, tu kaut kā šitiem galīgi neaizgāji, ne uz vienu, ne uz otru, man balsa aiziet Ričiem. Ričī, tev gan dzīvāk vajadzētu bišķi, jā? Jā, vot tieši tā, tas būs papildu raunds, jo pirmais raunds reāli atsūkā jums abiem. Otrajā jūs sākāt kaut ko drusci, tad trešais raunds pa pusminūti, nevis minūti, jā? Ja? Lai rīsāk, ātrāk, labāk, stiprāk, un tu sāc aiziet. Kaut ko jāstru, DJ tikai. Ok, Zotim vajadzēja nākamo raundu, jau zini, tavai mammai un tavai draudzenei es uztaisīju baudes. Tagad nāk ar jaudu un šito raundu es vienkārši paņemšu vienkārši priekšā. Es tev sadošu iekšā, jā, tā kā mierīgi, tev ir liels savus, izties tā kā šreks. Un zini, krati rokas, it kā būtu tā kā galīgi žreks, bet tu neesi, jo tev nav līdzi beks. Šeit stāv Audi un... Rauds, Audi stāv. Labi, ka tev arī stāv. Aiziet uzreiz Čevski, iedod viņam apakaļ par to mammu. Tagad jāskaita, ir te ļoti labs freestyle. Džekin, tev trīts kājas un arī tev trīts svaigi. Jā, un Džekin, tagad arī mākoņi un līst baigi. Bet ir karš, tagad es tevi, un tas ir nīstunājis. Jā, Džekin, tavas Adidas sadila. Vienkārši Džekin, te ir kandaba nesabila. Tāpēc Džekin, lauzi tagad pisies prom. Jo te bija mīt liesmiņa, bet es te izciešu to. Jā, tu esi kā svece, bet tu esi ļoti veca. Tavs parafīns kurs, bet tavs rīmes ir sūds. Tavs rīmes ir sūds. Kāpēc nav tauta, kas kaut ko saka? Un kas vienkārši tagad bļauj, ah! Ok, davai, ātri, kurš? Čevskis. Ok. Čevskis. Lai arī viņam ir švaka dikcija, bet viņš māk nedaudz to... Čevskis, ok, tālāk, bez komentāriem. Ričīs. Pēdējais. Baigi grūti. Jā, tiešām grūti. Bāc, Ričī, tev mazliet tagad vajadzēja kaut kā iekurināt, un Čevskis vienkārši paņēma mazliet niknāk. Čevskis agresīvāk, jā, viņš bija labs rauns, Kandavu šautauts. Čevskis, iet tālāk, tu esi ļoti labs, bet bišķi pa lēnu. Gang! Bišķi pa lēnu šobrīd. Viens. Divi metri tūmā man nenāc. Es gribu rapa gaļu, bet tu esi vegāns. Tāpēc es tev tagad teikšu, paskaties man acīs. Pēc tam prasījies rindas, ko tu man te prasīs. Veču, ka tu jau zini, šeit nav repa seminārs. Es šito vārdu dzirdējam iepriekšējā sērijā. Tagad dzirdēju iepriekš tavu flow. Veču, ka šitien uztaisīs šovu. Mazliet tagad sajaucos undergrounds mans stils. Veču, ka tu jau zini, ka neesmu es freaks. Free, ko tu gribi bīdīt. Veču, ka uz jaunā stila es tevi samīdīšu. Paķi man it kā būtu tagad konfiteits. Es tagad man... Ej, šitas ir undergrounds, dzirdēta melodija. Šitādas čuvakas redzēja tie depobijas. Veču, tu jau zini, šitien vajag policiju. Jo tu zini, regla nav ētikas komisija. Ētikas komisiju nevajag tagad repā. Veču, ka es jau zinu, ka es tagad lekšu tik tālu. Viens. Vai esi atzēries to, ka Jelgavieta pēc pilnas bankas? Ok, nu ko, paskatāsimies? Tu esi lauku, šau sēd svaigi. Tev nezinu, kas ir perpendikulā, kas ir taisni. Tev ir okulār un savā ziņā starp šiem skatītiem un nekrūstīju populārs. Es tev nospodrinu ar cilīt spēng un zinī vēju prim, kas es esmu. Es labāk neteikšu, jūs praksīt šeitā. Un šobrīd skatēs svecītu, kā sienās laikā pie mikrofona un tumbās. Kaut ko rakstīt, cipars, kurš ir labāks, kurš ir tik traks. Jūs esi pieblies un sēkīt piespiešies ielikt dienas restēm. Kad tavs restē tev kā kucēt, tu esi šudels, būdels. Un vecī tev no rīta garšo tas nūdels. Tu esi ķīnies, šīm sācīs un vēl jau projām sejā. Tu esi norakstīts, rakstīts un negribēji daudz izteikties. Es gribēju šo petraudu gan izpēkķie, ķiebrūns. Tās it kā tu būtu no Afrikas vēl jau projām. Es teicu tās sēc pārsins, yeah. Vecīs, ja tu otrajā raunā turēsi mikrofonu tuvāk savai sejai, tad tev ir lielāka iespēja uzvarēt, jo mēs dzirdēsim, ko tu saki. Es šies manējies. Ei, serenade.
es tevi viens, viens, noķeršu flovu, tūliņ tevi apēdīšu, večuk, iepisīsim serenādi, nesaukšu tevi par savu repa brāli, tagad ieraudzīšu tavas kājas uzdanco, mana mute ir apuška, tāpēc es tevi papliko, izģerpšu, izģerpšu, tāpēc tevi nopēršu, atīdzas jaka tevi mugurā, nepatīk man, kā tu tagad lēkā, lēkā, lūdzu tagad sprēgā, ticijā tik sūdījā, ka it kā būtu ēkā. Mazliet uzlikšu tagad ātrāk, visi tagad sadzirdēs mani. Un šitas nav underground, citas ir Siliņš M. Večuk nesu 50 cent, bet šitas ir latviešu Eminems. Dodam uzreiz iekšā. Es uzreiz to palikšu to, ka es to neatdzēšu šī bīta mīlestībā. Tev ir divi cilindri, man ir remotvīns. Zini, vakarā manīs sagaida portvīns. Ar kādu kuts, varbūt ar sīvietu tavu varā, bet zinī vēl joprojām tavs reks nav nobalva prātam. Es sāku jau piepešu, tūķi pa savu, mani bēlas iedras, es neticu gan, savā ziņā vēl joprojām nav tie labu vārdu. Tevi ir ļoti piekopti izskatīgi fristūru, bet tu neesi Eminems. Savā ziņā tevi tagad priekšā neizriņēms, al geto krastā viens, okei. Okay. Es atmūstu ar mēģo, un vēl joprojām tagad bēd šok, jē, yeah. Es piešu, zin, kā būtu slimīgs, un šovīt skanēs, es izinu vinilu, priem, no tās jau plats ir piešu, šovīt skanēs, es tagad jau dejo pliešu, es gribu jau pateikt jau vienu, savā ziņā vēl joprojām gadu uz repu mikrofonu, met to zinu. Rauns, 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 rauns. Viens pašlēns bija ofigenais, tad neesi Eminems tam parā neģerņēms. Ok, nātri, ko tu teiksi par šito tagad? Siliņš uzvar, jo... Viss uzvar, bet tavu balsu aiziet Siliņam. Nu, manā skatījumā Siliņš uzvar, jo, nu, punchline, jā, nu, viss, kas struktūra, ļoti forša struktūra, man ļoti Siliņš patīk. Siliņš, jā. Uztaisam troksni, Stepiņam ir mikrofons! Pa, skandalā! Īsāk sakot, novērtē tavu enerģiju. Tev ir, es dzirdu, riktīgi labi flow, visi pārējais, bet miķis ir jātru čuču tuvāk, lai visi saprot, ko tu saki, jo es saprotu, ko trešdaļ no tā. Neuztar to pa ļaunu, uztar to pa labu. Atgriezies ringā un uzvar. Siliņš! Man balsiet Hesbenga. Man patīk, kā viņš flowo. Man patīk, kā viņš jūt bītu. Viņš dzīvo katram bītam virsū. Ja viņš vēl tam pievienos mazliet tādu asāku punchline kādreiz klāt, tad viņš būs neuzvarams vispār. Tā kā tā. Bet, nu, Hesbenga man. Hesbengs, mans viedoklis, Hesbengs ir bomba. Viņš ir, viņš labi močīt. Tas, tas ritīk, tas mans, tas DMX stilis. Onyx. Man ļoti patīk. Bet mikrofons tiešām ir jātur tuvāk pie sejas, kad tev pirmajā raundā pasaka, ja tev ar vienu reizi nepieliec, tad man balss aiziet Siliņam, un Siliņš ir finālā, un uz skatuves es aicinu Čevskam Burlaku. Ok, ok, jo, Čevs, yeah, zini, nepatīkam sajūta, ok, bet nu ko, nu, ok, ok, ok. Čevskis, es skatos uz tevi, tagad burloks ir tavs sensis, lai izskolotu tevi. Es devu tev tādu iespēju, vienā freestyle džemā, lai tu ierepo mazliet zemāk. Bet nu, netīro cilpu džemīts, piestāv tev vecītu, tas ir kā henīts. Es neju uz fenīt, es taisu atbildību, un tu jau zini, motherfucking, tagad esmu gandarīts. Ar savu sniegumu, un pēc tam bliežu runu, tu jau zini, motherfucking, apaga. Man bija tevi jādiso labāk, jau Čevski, tu pļausties kā sensis. Saku, motherfucking, tā kā lembis. Es mazliet tagad aizrunājos par savu lietu, bet zini, tu var iet uz motherfucking stāvu vietu un braukt mājās, sēdēs savā bembī, atbrauci uzfrišināts, aiziesi bēdīgs. Nav tā kā no tevis tagad, es tev vecīt mīžu salikt tevi. That feels good. Tiešām, veču, tu esi no geto, ja tu esi no geto, tad kāpēc nemāki tu rapot? Ok, sanāk arī nedaudz čaukot, bet es vienkārši tagad ar smoku tevi smaukošu, jā. Un vienkārši džekiņ tu nosmaksi, un tagad džekiņ tu savu skilu noraki, kaut kur zemē, tu neredzi, kur tas suns aprast? Tu nevar vispār tagad, kur tas suns saprast, aprast? Jā, džekiņ, tu esi tā kā te pasniegsti un nesi mesiču, bet tu nevari sasniegt savu gala mērķi un savus adresātus, un džekiņ tagad, tagad atrisāt, ok, veču, es nedaudz arī nojuku, bet tu esi kā māja, kas nedaudz nobruka, kas ir hruščovka. Pieci stāvi, tagad džekiņ, tagad te dievs stāv tavā priekšā, un es sapisties arī mēdzu, bet vienkārši džekiņ, kad es zaudēšu, nerēc, nerēc. Yeah, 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 yeah. Oh!
Nigga never been as broke as me. Aha, okay. Yo, čeki, brāl, zini kā bī. Es nevis sapišos, bet iedot to maz handicap. Aha, klāv. Jo, Biggie beats, tik pozitīvs vibes, aha, klau, man pat nevajadzēs minūte, bet es parunāšu mazliet, aha, jo, čeki, aha, jo, yeah. Tev tiešām ir paveicies, kad esmu labsirdīgs. Tevi nenodirsīšu, bet vienkārši aizies tu Stīvs. Kā Gailis vai Džobs, ja tu netici man vecītā, mani ir hip-hops. No vecā sēs, man vajadzēja piedzen citā laikā un citā fucking maikā, kur neeģi ir tagad prēkā un iet un apkārt staigā. Bet pohuj, arī jaunajā ērā es varu veco pacelt, jo tu zini, esmu es lēnāks. Un šito nedar daļ naudas un nedar daļ klaut. Es to mīlu pārāk daudz, es te nomiršu bez tā. Es blēzīšu, kamēr pienāks mana diena pēdējā. Bet pohuj, zini, tavas ķēdes ir seksīgs un tu arī esi tā kā motherfucking entīs un tu esi mazliet bišķi neglīts, bet nu sorry, zini. Au, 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 aplāsts, aplāsts, aplāsts. Es esmu labs, tu gan ne, šajā batlā es esmu Nātri, tu esi Andrei, okei, okay, piedod, tu lūdzu pierodi, jo vienkārši čekiņ, tagad es te ziedošu savas rīmes. Un nevis niekos, tev ir jāklausās, bet tagad liekos. Varbūt pēc zaudētājs, kas tikai zaudēt māk, bet tagad plaudēt nāk visi cilvēki man. Jā, cilvēki, es tagad lūdzu, tagad aplausas, un visi konkurenti mani apskauž. Jā, tagad es te iekustinu pūli, un tas, kas nāk no manas mūtes, tie nav sūdi, tas ir ļoti labas rīmes. Es tagad neesmu nodolvījis tā kā no līmes, ne jau PVA, bet tās kaut kādas citas, un tagad vienkārši man nav arī nav jārī rīpas, lai es vienkārši varētu lidot uz bītu slimot. Bet tagad es te nenāku te slidot ar skrituļu slidām vai arī uz ledus. Bet neesmu es tik salds un šī bīta tā kā medus, medus. To, ko ievās te bītes, bet šī te tagad varētu te izcept visus. Tāpēc, ka esmu ļoti karsts tā kā liesmas un gaidiet, tagad man būs nācis producēt dziesma. Oh. Es dodu pa burlaku, burlaks, burlaks. Tāpēc, ka man, nu nezinu, man vienkārši patīk tas, ko viņš pateica vispār. Jā, vispār man patīk arī Čevsks, forši tāds pozitīvs čels liekas, bet oponents tiešām krietni jaudīgāks, es viņam ticu, ko viņš skaita burlaks. Klau, Čevski, otrais pants, slims, bet burlaks man atgādina to repa daļu, kas ar vien vairāk mazāk reperos paliek. Burlaks abus raundus stabili nomačīja, otrajā pat atļāvās mazliet pirms paša finiša vēl palēkāt un gandrīz zaudēja, jo tā Čevskis īstenībā pievilka klāt otrajā, bet Čevskis tev pirmais raunds bija pavājis atkal, tā kā man balsts Burlakam. Burlaks ir fucking crazy, Čevskis. Jā, un tu vēl neesmu, es vēl pateikšu, tu līdz to apstājies, ja? Veci, ja tu nebūtu nomīzis pirms tam, tu viņu paņem, viņš ir labs? Bet tev ir iekšā. Nākošais, ja? Ok. Un jūs sagatavojaties, ja? Siliņš ar burlaku finālā. Ok, sākam finālu. Uztaisi troksni! Ok. Pretī pats latviešu Eminems. Ok. Jā. Ok, pa tavām acīm skrāpē plats kā disk šokejs. Ja te būtu hokejs, tur ir borts un nometu tevi greis. Tev ir tāds face, mazliet greis, mazliet šķības. Bet pohuj pašam nav man pats labākais dīms. Tāpēc es vienmēr skatos uz sevi tai spogulī. Bet nu pamanīju džeku, kam te patīk olas rīt. Obalt un vielas arī, es tagad blato kā kings. Vecīt nelien, kur nevar, tu par tirsu augstāk netiksi. Aha, mani tā mācīja. Motherfucking tagad stāstī. Ir grūti adaptēties, bet nečaukoju nekad. Es no Eminema mācījos to, ka čaukot nav labi. Respektu i... Yeah, aight. New school, new school, ey. Saģērbies balts, it kā tu būtu te ziemā. Es nemaz nezinu, vai tev čistā tas piestāv. Lai izliktu viņu, man tiešām pietiks ar vienu minūti. Es ārā braucu ar Audi, bet tev ir šikuls. Veču klūdzu nopērts vienu jaunu masīnu. Bet tev vajadzēs no manām rīmēm čista vakts.
cīnu. Es labāk skaitu par tevi, bet nesu rasists. Veču, kurš šitā bīta tevi, es varu sasist. Kāpēc paskatos uz tevi, ķēde tā kā sunim? Plaus tev mazliet netīrs, večuk neteikšu kā lūknim. Wow, let's go, let's get it. Elements, tas, kas man patīk. Mana lieta, mana duša, mana sirds, bumbaps nemirst! Nekad! Jau! Okei. Man ir daudz svarīgāk pacelt šo bētlu, tieši tāpēc es uzbliezu sev tupaka tētu. Tu jau zini, vecīt, jā, es nenesāju vairs getu. Esmu ārā no ielām, es vienkārši gribu paņemt repu, apķert kā savu sievu. Es precēšos ar to, tāpļa kuce mani nenodos un nomirs mīlot. Es zinu, es atdošos repam, būšu lirisks. Un tu saki, tu esi slims, tad es esmu svīns. Jo svins galvenas slimos, galvenas jebkuru nosaku. Tiešām es pēc šī betla nebraukšu kost. Bet mājās studijā rakstīšu tekstus vienīti. Pēc tam tu jau zini, kā tu mani ieraudzīsi drīz. Waterfestā citur arī visos steidžos, arī Facebook page'os, un tad atkal meičos. Ķipa tajā pūlī es redzu tā kā puma pīlēs. Eda vārdi teica tā, jo Eda vārdi Džeks ir vīlēts. Paldies! Ok, bez pauzēm. Skaista melodija. Kāpēc vispār tu tagad skait pa mīlestību? Paskatos uz tevi, tu jau bankā esi paņēmis krītu. Kāpēc es paskatos uz tevi, kāpēc zelta ķēda? Večuk, apskatos uz tevi, izskaties kā resns mērglis. Nē, večuk, tu esi dievs, tāpēc tev dodu respektu. Večuk, es jau paskatos uz tevi, tev ir krūta presa. Ej, večuk, snapbacks vasarā, te maz ne nav tik krūti. Man iecepītu, ja šodien fonā cīnītos te zutis. Mēs esam Kandavā un iečilojam Jūlijā. Tāpat kā te visi krūtie džeki ir žūrijā. Steps ar nātri blakus un arī kreisā krasta kurts, FGT, tas esi tu, un tie ir tikai daži burti, un ti... Nu, Nātre, tu sēc? Tu esam selfie, kamēr viņi runā. Manas šī battles invādīs vislielākās noteikti iziet burlakam, bet man jādod uzvaru Siliņam, kur iemesli dēļ? Kāpēc? Es paskaidrošu. Siliņš to darbu izdarīja daudz tīrāk un krūtāk jau. Burlak tev ir pa dāču un viss pārējais reāli tev ir tā jauda, bet šajā gadījumā man likās, ka Siliņš ir spēcīgāks. Jā, runājot par šo tieši pēdējo betlu, man arī likās, ka Siliņš ir spēcīgāks, jo man likās, ka problēmas sagādāja Burlakam šie bīti. Viņi nebija viņam vienkārši. Viņš var pizdzēts, man likās, daudz jaudīgāk uzsprākt. Tāpēc es personīgi prasīju to trešo raundu. Un DJs varētu višķiņ, jā, kaut ko tādu, nu, manā skatījumā. Zikā, es arī gribu teikt, ka mēs gribam trešo raundu, jo pirms tā par to homofobu, es tām psiholoģiski viņu ietekmēju, es baidos, ka es viņu gan izdīstītu no slieniem. Davai iepasam trešo raundu, un es domāju, ka tas būs arī tāds, vai ne? Visi piekrīt man. Skatītāji piekrīt, ka jādod trešais raundu. Uzsēsim troksni mazliet! Nē, mēs metīsim kādu bītu grib Siliņam. Siliņam pie kājas kādu bītu grib tu? Old Schools Elements, ok? Dzirdēji, Oriol, es vispār nesaprotu, ko tas nozīmē, bet tikai solskuļu lielam. Pēdējais raunds. Ok, jo, šis ir mans lauciņš, melnēs tu baltais. Ok, jā, jā. Ja šis ir boksarings, tu esi neicis zutis. Es pazemoju tev publisku un tu jau zini, nu bišķi. Es varu pateikt vispār, kā tas notiks. Tu iznāks un tagad pleksi pāri dirsē, tad tu nomirs. Un jā, un tu jau zini, varu tagad repot traki, smagi. Un pēc tam arī tālāk smaki no tavām dušām nāk. Un tev tetovējums ir diezgan pievilcīgs, brāli. Bet nu, es tevi nedisoju, nelendirsā žūrijai. Pieminot viņus, es te pakajošie fūrijai, jo
ja tu reposi labāk. Žūrija nekļūdīsies, viņi saprot, kam tas sanāk. Es varu smagāk, tā kā čuguns, uzmest tev virsū rīmes, un tad tev ir zils kunds, zils punds. Tieši starpā cīmē satinu kāsi, un pēc tam vēl papīru. Ha! Savas rīmes dedzin nost, es negribu, lai kāds man tās nozog. Es iegomēju galvā visu, ko es uzrakstu. Tu jau zini, tu esi Džeks ar stilu puspratu. Jā! Ziet, uztaisam troksni! Uztaisam kārtību troksni! Tu domā, ka uzvarēsi ar šito undergroundu, bet patiesībā tas sagādā man baudu. Tu jau zini, ka tu paskatīsies uz mani, ja gribi pierakstīt rīmes, droši zvani. Pirms betla šitas čuvaks skatās telefonā, viņš netrāpa bītā, ieslēdz iet metronomā, lai viņš var ieskaitīt mazliet labāk. Kamēr Siliņš M šito izdarīs skaļāk, it kā šitas būtu Siliņš M, esam kandavā, tu neuzvarēsi, jo tu neesi savā pagastā. Paskaties uz mani, tu jau te, tava dikcija mazliet klipo veču, it kā tagad es būtu iešturījies, bet tas tā nav. Es dzēru ūdeni mazliet iepriekš, tu jau zini, šitā nemaz nav piekdiena. Viss, un tagad tātrāni. Nu, ja man bija kaut kāda šāba, šito rānu paņem Burlaks, stopakā. Burlaks! Jā, man ar šajā raunā tas Burlaks bounce kaut kā vairāk pacepīja, bet es nātras vietā apas noproducētu. Man ļoti patīk arī Siliņš, jā, tā kā malāč ap, bet atdod Burlakam. Jo, pirmā kārtām Kandava. Troksnī! Siliņ, all respect, tu esi heavy MC's. Tu izdarīji vienu masīvu kļūtu pēdējā rondā. Tu ļāvi izvēlēties beat un sākt viņam ar old school, viņš tev iznes. Piedod. Burlaks! Nu, savukārt es skaidīju tā. Pirmais rounds bija diezgan papists abiem. Otrais bija ļoti vājš Burlakam, man par lielu pārsteigumu. Tur uzvarēja Siliņš. Un trešajā, manuprāt, Siliņš labi iepanišoja pāris lietas, tāpēc Siliņš. Pirmām kārtām no organizācijas es pateikšu, ka Nāta noproducēs abiem diviem dziesmu. Klips gan būs tikai vienam uzvarētājam. Burlaks, man balss arī aiziet Burlakam, bet Nāta noproducēs dziesmas abiem diviem, jā? Ja? Uztaisam troksni abiem dalībniekiem. Gang, gang!